Sporta ziņa skaņā vēl par Rīgas jūras līča regati, kas pagājušās nedēļas nogalē finišēja Pērnavā. Burātāji vairākas dienas cīnījās ar bezvēju, vienu posmu pat nācās atcelt, bet viss galu galā beidzās laimīgi. Kopvērtējumā Latvija uzvaru izcīnīja LIS 1 grupā, kurā starp 15 komandām vismazāk punktus ieguva Usmas jahtkluba Gabriela ar kapteini Andri Zirdziņu. Otrajā vietā atstājot Igauņu Lilianu komandu, bet trešajā grupā Spaniela jahta ar kapteini Silardu Kamergrauzi. LIS 2 grupā uzvarēja viesi no Somijas, bet otro un trešo vietu ieguva Latvijas jahtas Moskito ar kapteini Kārli Balgalvi un filijās ar kapteini Andri Trēju. Niknāko ORC jahtu grupā kopvērtējumā par uzvarētājiem kļuva galvenie favorīti Igaunijas jahta ar pasaules čempionāta pieredzi Sugar.